Labrīt, paceļosim nedaudz ārpus Latvijas, ārpus Eiropas, uz Vašingtonu, kur šonedēļ magnolija koki iekrāsojuši pilsētas ielas burtiski rozā mākonī. Jāteic gan, ka Latvijā līdz magnolija un arī Japānas ķiršas ziedēšanai kāds laiciņš vēl jāpagaida. Tas parasti ir vai nu marta beigas vai aprīļa sākums. Tas viss atkarīgs no laikapstākļiem. Šī brīža prognozes un viss tas, kā dabā viss mostās un viss notiek, nu, liek domāt, ka varbūt arī Latvijā magnolija un Japānas ķirša ziedēšanas laiks varētu būt agrāk, bet to tik tiešām parādīs laiks, bet katrā gadījumā Vašingtonas ielas šonedēļ iekrāsojās skaisti koši rozā krāsā un pavisam drīz jau arī Japānā iekrāsosies šis te ķiršu ziedēšanas laiks un turpat ir tāda tā kā virtuālā karte, kur katrā no reģioniem tad var, nu, katrs to izsekot līdzi un izdomāt tā, nu, var maršrutiņu, jā. Savu maršrutiņu iespējams kāds plāno arī šodien vai gaidāmajās brīvdienās, tad, nu, šodien prognozes liecina, ka varētu sasniegt arī nacionālo siltuma rekordu, to redzēs dienas gaitā, to parādīs, bet ja kāds plāno jau savas brīvdienas, tad, nu, tomēr jārēķinās, ka kādu lietus jaku vajag paņemt līdzi un arī tas vējš arī varbūt nebūs pats patīkamākais, bet es jau arī pati pēc brītiņa došos ārā, lai izbaudītu kādu laikapstākli, tad ir šorīt. Bet kopumā, skatoties no meteoroloģiskā viedokļa, tad rīts ir mākoņains, vietām arī sīki nokrišņi, bet lielākoties tas ir silts. Gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā šobrīd svārstās no +4 līdz +6 grādiem. Vietām valsts austrumos, Latgalē un Vidzemē gaisa temperatūra +2 plus 3 grādi, bet joprojām valdošais ir brāzmains dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas ir Kurzemes piekrastē līdz 10-12 metriem sekundē, bet aizvadītajā naktī Ventspils ostā reģistrētas vēja brāzmas līdz pat 20 metriem sekundē. Diena lielākoties būs mākoņaina, vien brīžiem debesis skaidrosies. Neliela nokrišņa ir gaidāma galvenokārt valsts ziemeļos, gan Kurzemes ziemeļos, tāpat arī Vidzemes ziemeļos. Arī dienā valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvid-dienvid-rietumu vējš. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemes un Vidzemes piekrastē būs robežās no +8 līdz +10 grādiem. Kurzemes ziemeļu un austrumu daļā gaisa temperatūra varētu sasniegt +13 grādu atzīmi un līdz ar to arī iespējams tiks labots 15. Marta nacionālais siltuma rekords, bet to jau varēs redzēt un lūkot dienas gaitā. Citviet valstīgais temperatūra būs robežās no +8 līdz +10, +11 grādiem. Rīgā šobrīd mākoņi vēl joprojām visai daudz, arī diena ir gaidām lielākoties mākoņai nekādā brīdī arī nedaudz uzlīs, bet brīžiem arī debesis skaidrosies. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvid-dienvid rietumvējš un dienā Rīgā gaisa temperatūra būs robežās no +8 līdz +11, kādā brīdī līdz +12 grādiem. Un par to, kādi laikapstākļi gaidāmi, tad gaidāmajās brīvdienās. Tad sestdien, gan naktī, gan dienā vietām ir gaidāms neliels lietus naktī gaisa temperatūra no +2 līdz +7 grādiem, dienā no +7 līdz +10 grādiem, joprojām saglabāsies brāzmains dienvidu puses vējš. Svētdien vējš dienā iegriezīsies no ziemeļiem, tas būs mērens līdz vietām piekrastē brāzmains 18 metriem sekundē, bet jāteic, ka svētdien ieplūdīs arī nedaudz vēsāks gaiss un vietām lietum pievienosies arī slapš sniegs. Naktī uz svētdienu gaisa temperatūra +1, +6 grādi, dienā no +2 līdz +7 grādiem.